Re! Viss ēters ir te! Mākslinieks Ritums Ivanovs izstādi Vērotāja laiks veidoja plašajām mākslas stacijas dubulta telpām pirms vairāk nekā gada. Daudz tādu vietu, kur izstāstīt šo ambiciozo projektu nav, bet Kuldīgas mākslas nams ļaujas šiem 4-metrīgajiem portretiem. Te ienākotā aizraujas elpa un es iekļūju tādā kā izcilu mākslinieču aplī, kuras ar tevi sarunājas, jo asimetriski savienotos dubultu portretos it kā iekustināts viņu sejas izteiksmes no video interviju stopkadriem. Es ceru, ka arī to varēs no klātesamību sajust, jo teiksim, šeit ir tā enerģija, kas ir cilvēka enerģija un teiksim, tādā citā formātā, kas tas ir tāda liela formāta kino formāts vai nepietuvināts kadrs, emocijas vai ne cilvēku pārdzīvojums, cilvēka dzīves izjūtas. Katra no mākslinieciem pārstāv savu laikmetu stilu un mediju, bet kopā iemieso Latvijas mākslas spēcīgo sievišķīgo pusi, un katrai no viņām ir bijusi noteikta iedvesmas loma Rituma Ivanova radošajā dzīvē. Nu šeit ir divu mākslas pasauļu, daudzu personību kopā sanākšana, viena mākslinieks Ritums uzaicinātās viesībās, kuras tiek dokumentētas glezniecības formā, jo katra no tēlotajām autorēm ir kaut kādā mērā vai personīgi pazīstam, ja nav pazīstam caur mākslu. Viņš viņam ir uzbūvējis savu veidu pieminekļus. Tad mēs redzam katras mākslinieces savu būtību, jo seja ir savu veidu spogulis viņas personībai. Izstāde Kuldīgas mākslas namā veidota divos apļos. Pirmajā stāvā jau minētās monumentālās gleznas, otrajā mazāka formāta darbi un autora paši spēti portretā. Jāsaka, iespējas nu, tiešām grandios. Sen nebija redzējis Rituma gleznas. Šis ir tāds tomēr jauns pavērsiens manā skatījumā. Man ļoti patīk. Ritums ir iespaidīgs. Viņš atkal audzis un vēl pārsteidzošs un tāda katarse un lielie formāti. Ritums Ivanovs atzīst, ka vēlētos ar Vērotāju laiku nokļūt arī Latgalē un Vidzemē. Kuldīgas mākslas namā izstāde būs līdz 26. februārim. Ieva Benefelde, Alans Peršovičs, Skrundas televīzija.